Enerģiski azartiski un jaunos sportistus patiešām motivējoši aizvadīt Future Futbolu Latviju organizētā meistarklase Madonā. Vienu vietu pulcējot jaunos cencoņus nevien no Madonas novada, bet arī apkārtējiem reģioniem. Mēs kaut ko tādu grandiozu reģionos taisam pirmo reizi. Pieaicinam uz meistarklasi ārzemju treneri. Viņš ir FK Spartaks Jūrmala fiziskās sagatavotības treneris Leonardo da Silva. Līdz ar to es pieaicināju arī filiāles no citām Latvijas pilsētām, tādi kā Future Football Līvāni, Future Football Preiļi un Future Football Varakļāni. Līdzekus dažādiem vingrinājumiem ar bumbu, rādot un pilnveidojot savas tehniskās iemaņas, jaunie futbolisti visas dienas garumā izbaudīja arī trenera Leonardo nerimstošo prasmi iedvesmot un motivēt. Esot trenerim, vienmēr jābūt motivētam. Tas, ko es prasu no bērniem, izbaudiet to, ko darāt. Cenšaties izdarīt labāko, ko varat. Šajā posmā, kad trenējas, viņi saprot, kas grib būt. Ir jāliek bērnam nocēt sev. Mums jāplīdz viņiem kļūt labākiem, nevis jānonicina. Tieši tādēļ meistarklases ietveros notika arī bērnu un vecāku futbola mačs, akcentējot vecāku līdzdalības un atbalsta nozīmīgumu, kā ikdienā, tā arī treniņu laikā. Tā kā ikdienā strādāja profesionāli sportistiem, šī lieliska pieredze pastrādāt ar bērniem, jo viņiem savādāk uzvedība emociju izpausme. Man kā trenerim ir prieks, jo spēju katram no viņiem ko dot. Viņi to uzņem ļoti labi un vēlas sasniegt labākos rezultātus. Protams, viņi ir augoši bērni ar emocijām, tāpēc ļoti svarīgi, ka blakus ir vecāki. Būtiski, ka Future Football, kas ir individuālās sagatavošanas futbola skola, kopumā darbojas 10 filiālēs visā Latvijā, galvenokārt akcentējot profesionālu treniņu iespēju tieši lauku reģionos, kā arī netradicionālāku pieeju. Mums ir ļoti specifiskā metode, kā mēs strādājam, mēs veidojam papildu treniņus bērniem un it īpaši. Mums ir vairāki treneri, vairākas grupas pa visu Latviju, kur mēs cenšamies atvest pie varbūt reģionālajiem bērniem un ne tikai labus trenerus, arī labus futbolistus. Mēs veidojam individuālos treniņus bērniem reizi nedēļā. Tā kā viņus sagatavojot ar visādiem interesantiem dažādiem uzdevumiem, savādāk veidotiem, nekā to pasniedz līdz šim vispār. Nu, mēs esam tāda vispār pirmā organizācija Latvijā. Pirms 3 ar puses jau gadiem mēs nodibinājāmies un vienkārši 3 draugi uzsākām tādu interesantu projektu vienkārši hobija līmenī un nu jau viņš ir aizgājis visu Latviju un ne tikai. Kā uzsver Rinalds, pats svarīgākais ir darīt visu no sirds un ar atdevi. Tad arī gaidītais rezultāts neizpaliks. Mums ir bijuši gadījumi, kad atnāk vienkārši bērni ģērbis un atnāk kaut kāds Latvijas izlases spēlētājs un apsēžas ar viņiem un vienkārši visi stāv un skatās. Un tas ir tās sajūtas, tās emocijas dot bērniem, tas ir pats galvenais. Un to mēs arī cenšamies darīt un tā kā būt tādu futbola vēstneši, jo, kā mēs zinām, Latvijā tagad nu, ap to futbolu grozās ne tās labākās atsauksmes, ne tie labākie vārdi varbūt. Un tā, bet mēs vienalga strādājam, daram to, ko mēs mīlam un cenšamies to darīt ar visu savu sirdi. Jāpiebilst, ka kopumā profesionāli aizvadītajā meistarklasē Madonā piedalījās vairāk kā 50 jaunie cencoņi.